Liepājā uzņemti pirmie kadri dokumentālai filmai El Lobo Letón, jeb leģenda par latviešu vilku. Tā skatītājs iepazīstinās ar Latvijā nezināmā, bet Meksikā slavenā liepājnieka Volfa Ruvinska dzīves stāstu, atainojot gan viņa bērnību pagājušā gadsimta 20. Gadu Latvijā, gan emigrāciju un panākumiem bagāto wrestlinga cīkstoņu un kinozvaigznes karjeru ārzemēs. Turpina Ines Ķestera no TV Kurzeme. No tema. Soy su amigo. He venido a ayudarlo. Pero ¿quién es usted? Mi nombre es Neutron. Šie ir kadri no 1965. Gadā Meksikā uzņemtās filmas Neitrons pret karatē slepkavām, kur viena no galvenajām lomām spēlē tur tolaik jau slavas virsotnes sasniegušais Volfs Ruvinskis. Bet viņa dzīves ceļš sākās Liepājā 1921. Gadā latviets un ebreja ģimenē. Kad Ruvinski drīz labākas dzīves meklējumos emigrēja uz Argentīnu, tēvs ceļā nomira, un māte trūkuma dēļ Volfu kādu laiku pat iekārtojas bāreņu namā. Kā bijušais Liepājnieks vēlāk atzins bērnību pagājis Buenos Airesā, ubagojot un ar dūrēm pelnot naudu ielu kautiņos. Vēlāk Volfs iegūs nacionālā čempiona titulu grieķu romiešu cīņās, bijis populārs futbolists Kolumbijā, kinozvaigzne Meksikā un wrestlinga cīkstons ar segvārdu El Lobo Letón jeb latviešu vilks. Viņš nomira 1999. Gadā. Bet nesies to, ka viņš ir miris, tā leģenda par viņu joprojām ir dzīva un Meksikā viņš joprojām ir nu superzvaigzne un par viņu runā un Meksikā viņu atcerās. Iedvesmojoties no Volfa dzīves stāsta kino studija Lokomotīve sākus uzņemt dokumentālu filmu par viņa dzīvi, izmantojot Valsts Nacionālajā arhīvā uziec kino hronika kadrus un filmējot vēsturnieku stāstījumu. Piemēram, viena no filmas ainām uzņemta bijušās rūpnīcas Liepājas metalurgs lūžņu cehā, jo Ruvinsku ģimene savulaik nodarbojusies ar metālu lūžņu uzpirkšanu. Tālāk filmas komandas ceļš vedīs uz Argentīnu, Kolumbiju un Meksiku, lai intervētu bijušā liepājnieka draugus un ģimenes locekļus. Mēs ejam cauri šīm visām valstīm un pilsētām, šajā gadījumā Liepāja, un pa bišķītiem stāstam gan mēģinot izsakot līdz tam Volfa Ruvinska dzīves stāstam, bet un tajā pašā laikā arī parādīt to konkrēto vietu, kā viņa tajā laikā izskatījusies, kā viņa ir attīstījusies. Nu, šajā gadījumā kāda bija Liepāja 20. 30. Gados, kā viņa izskatījās, kāds bija dzīvesveids, ekonomiskie, politiskie apstākļi, un tas viss tā kā caur to vienu cilvēku prizmu, bet mēs ejam arī bišķi plašāk. Filmas uzņemšanu finansiāli atbalstīs Nacionālais kinocentrs Liepājas kultūras pārvalde un sadarbības studijai Lokomotīvu veidojoties arī ar Kolumbiju. Mums arī ticība, ka tajā filmā ir liels potenciāls ārpus Latvijas, kas nav tikai lokāls stāsts, un to mēs esam dzirdējuši uzstājoties un prezentējot to projektu arī ārpus Latvijas, ka tā interese ir. Filma par Latvijā nezināmo, bet Meksikā slaveno latviešu vilku pie skatītājiem varētu nonākt nākamā gada nogalē. Ines Ķesteris, Kurvins, TV Kurzeme.